Tieši šajā pieturā 9-gadīgā Agota redzēta pēdējo reizi. No mājām izgājas svētdien ap 16:00. Viņa grasījusies ar autobusu braukt uz tirdzniecības centru, taču miglainos apstākļos pazudusi bez vēsts. Tās pašas dienas vakarā policija saņēma informāciju, ka ap 5:00 netālu no pieturas manīta maza meitene, kāds vīrietis un pagaidām neidentificēts transporta līdzeklis. Kauņas policija ziņo, tiek darīts viss, lai šo informāciju pārbaudītu. Tikmēr likumsargi un brīvprātīgie turpina meklēšanu. Varas iestādes gan aicina to darīt koordinēti, nevis meklējumos doties patsvaļīgi. Jūs norīkos pie atbildīgā un uz sektoru, kas būs liels. Ievērosim kārtību, stāsimies rindā un dosimies cauri teritorijai. Pārbaudiet akas, kāpņu telpas, ūdens tilpnes vai kaut kur nav ielūzis ledus. Šī ir mana drauga meita, tāpēc man ir jāpalīdz. Man arī ir meita. Viņa ir nedaudz vecāka, bet mēs dzīvojam netālu. Ieraudzīju informāciju Facebook un pievienojos grupai. Ceru, ka varēšu palīdzēt. Meklēšanā piedalās arī Lietuvas strēlnieku savienība. Lietuvas valdības atbalstīta paramilitāra bezpeļņas organizācija, kur gan nav saistīta ar Lietuvas armiju. Izgājām cauri daudz blīviem krūmiem, atradām daudz sakas, kas bezatbildīgi atstātas vaļā, gandrīz paši iekritām. Tomēr neatradām to, ko meklējām. Meklēšanā iesaistīti apjomīgi policijas spēki, arī kinologi. Nozares eksperts intervijā Lietuvas sabiedriskajiem medijam gan norāda, kinologu darbs beidzas brīdī, kad cilvēks iekāpj auto. Tik pārbaudītas dažādas versijas par notikušo un meklēšana izsludināta arī starptautiski. Informācija nodota visiem apriņķiem. Ir izsludināta starptautiskā meklēšana, bet fiziski meklēšanu veicam Kauņas pilsētā un Kauņas apriņķī. Naktīs meklēšana ir ļoti sarežģīta. Nav īsti skaidrs, ko meklēt, ir daudz slēgtu teritoriju, ir jāzvana īpašniekiem, ir arī augsts. Sarkanā krusta pārstāve norāda, meklēšanā iesaistās arī cilvēki no citām Lietuvas pilsētām, taču aktivitāte samazinās. Šodien no rīta brīvprātīgo jau bijis mazāk. Kamēr amatpersonas un brīvprātīgie meklē pazudušo meitenīti, sociālajos tīklos strauji izplatās dažādas baumas un pat sazvērestības teorijas. Vakarā policija saņēma ziņu, ka daži no brīvprātīgajiem pats steigušies pārbaudīt automašīnas. Likumsargi aicinājuši iedzīvotājus šādu iniciatīvu neuzņemties un patvaļīgi nepārbaudīt automašīnas un tajās sēdošos. Paula Koškina, Latvijas televīzija.